Man liekas, ka augustā vispār kāda spēle iznāk, un tāda, kurai tu nosaukumu varētu zināt. Es atlasīju dažus. Jā, viss kārtībā. Pēc atgriešanās 90. gada nogales skateparkos un viduslaiku piļu graušanas ar Kinect palīdzību, Arkāds vasara 1. augustā turpinās jau nedaudz nopietnākā garā ar divdimensiju platformer Red Light, kurš reizē ir arī izdzīvošanas spēle. Ir 80. gadi un pasauli piemeklējis kārtējā zombija apokalips. Tu esi Rendāls Veins, izdzīvošais, kurš nolēms atrast savu meitu un sievu, lai arī ko tas neprasīt. Taču viņam nāksies pārvarēt dažādākos šķēršļus, lamats un, protams, paši zombijas, lai to paveiktu. Spēle izceļas ne tikai ar īpatnējo žanra sākumu, bet arī ar komiks veidīgo vizuālo noformēm, kas atklāti jāsaka izskatās visnotaļ skaisti. Piranha Bytes turpina strādāt pie savas pseidogotikas – Risen. Spēles PC versija iznāca jau pavasarī, taču nu arī PlayStation 3 un Xbox 360 īpašniekiem būs iespēja izgriezt mošu un Pirāta Bars seriāla turpinājumā. Šoreiz viss uzsvars būs uz pirmās daļas papildus misiju tematiku – pirātiem. Labi daudz pārdabisku pretinieku un sižeta pavērsienu, gotikas cienīgu kauju sistēmu un RPG uzbūvi, kas nevedīs spēlētāju caur spēlē aiz rociņas, bet gan liks pašām darboties pastāvīgi atvērtā un bīstamā spēles pasaulē. Gluži kā iepriekš. Jau 3. augustā arī konsoļu spēlētāji varēs pārliecināties, ka nevien pretinieku Risen 2 visumā nedrīkst novērtēt par zemu. 8. augustā relīzi piedzīvo tavs klasiskais, daudzspēlētāju, futuristiskais trešās personas šūters, kurš patiesībā visnotaļ atšķirs no saviem līdzgājējiem. Protams, tava galvenā darba metode cīnoties par pārsvaru kaujas laukā un dažādu uzdevumu veiksmīgā izpildē ir pretinieku pieblēšana ar svinu. Tomēr tava tēla vadības ziņā brīvība tev faktiski ir dot tikai tēmējot un šaujot. Hybrid pasaulē tu nevar pārvietoties pēc brīvas patikas. Tā vietā tu konstanti izvēlies jauns aizsega elements, starp kuriem tevs vadītājam tēlam lēkāt. Starp citu, vienmēr noderīgās pussienas atrodas arī pie grieztiem. Trīs nosaukums un vien pavisam nopietni izstrādes krīze vēlāk, 17. augustā Sleeping Dogs beidzot ir nobriedis nokļūt tavās miklajās un lipīgajās rokās. Hongkongas iemītnieki dzīves ritmu apdraud lokālā triāda, un tikai viens likuma pantiem mūžam uzticīgs kārtības sargs spēj sagraut šo organizāciju – no iekšienas. Tavā rīcībā nonāks brīva apceļojuma Austrum Ķīnas lielpilsētā, kurā paralēli virzieties uz augšu pa kriminālu organizāciju karjeras kāpnēm un krāt punktus lielotajiem paaugstinājumu iecirknī. Protams, pa vidu nodarboties ar dūcu dažādu blakstu lietu. Spēles process piedāvās tehniski vienkārši, taču elegānu cīņu sistēmu, kas pretinieku likvidēšanā aktīvi iesaist iztāpkārtējo vidi. Šaujam ieroči joprojām vislabāk darbojas atspiest pret plecu un pašam šāvējam slēpjoties aiz aizsegu, bet pakaļdzīšanās pa pilsētu transporta tīklu krietni atvieglo galvenā varoņa prasme lēkās ar braucošām automašīnām. Viss iepriekš minētais un vēl krav dažādu zīkumu Sleeping Dogs varētu padarīt par visnotaļ interesantu augustu izklaidi. Grūti sev saukt par patiesu videospēļu mīlētāju mūsu didžās nācijas vidū, ja savā laikā interneta klubos liela daļa algas vai lielākoties māmiņas dāvātās kabatas naudas netika iztērētas stundām griežot Counter-Strike. Diemžēl vai par laimi, pusauģu pilno zaļu laiks ir aizgājis uz neatgriešanos, taču Counter-Strike ir gatavs nākošajam triecienam. Global Offensive nebūtu negrasās atkāpties no ierastās formulas, nekādas prasmu izlabošanas vai ieroču aksesuāru krāšanas. Joprojām katru maču sākumā ikvienam apšaudes dalībniekam savu ieroču būs jāiegādājas. Komplektā tiks iekļaut 4 režīmi – Bomb Defusal un Hostage Rescue, kurus noteikti atpazīst, un divas variācijas par Gun Game, kur katrs zemē guldīties pretinieks dāvā jaunu šaujamieroci. Kopsavilkumā veco ideju ievīstīšana nozenīgās tehnoloģijās pievienojot pāris jaunas funkcijas un elements, bet nelabojot to, kas nav salūzis. Nostaļģijas lēkums gaidāms sākot ar 21. augustu. Vai tu kādreiz esi vēlējies spēlēt kā nāve? Tāda iespēja vienā datumā ar Counter-Strike reinkarnāciju piedāvās Darksiders 2, kurā tu uzņemsies vienu no apokalipsa jātnieku pašas nāves lomu. Izstrādātājs sola, ka seriāla otrā epizode piedāvās plašāku spēles pasauli, ar vienu jauns pretinieks, milzīgs boss, uz aizsardzību koncentrēt cīņas sistēmu, daudz risinām pužļu, savam spēles stilam pielāgojumu un attīstām prasmju, ko arī vēl daudz un dažādi sīkāku un lielāku jaunievedumu kursu varētu sagadīt no turpinājumu, kas negrasās atkāpties no sērijas aizsācēja piekoptā stila. Years ago, in the land of Tyria, dragons awakened from slumber. After many defeats,
no single nation could stand against this evil. Nežēlīgajā un konkurences pārpilnajā MMO spēļu lauciņā, kur gūstekņi ņemt netiek, augusta beigās uzrodas vēl viens Tencents – Guild Wars 2. Spēles darbība risinās Tīrijā aptuveni 250 gadus pēc notikumiem, ar kuriem noslēdās pēdējā oriģināla ekspansija. Mistiskā zeme ir piedzīvojusi pamatīgas pārmaiņas, un tavs uzdevums būs apvienot paklīdušos Destiny Edge biedrus. Mike O'Brien vadītā studija ir krietni palielinājusi spēlētāju līmeņu skaitu, vienlaiks saglabājot ideoloģiju, kas noliedz uzsvaru uz milzīgu monotonu klikšķināšanu. Spēles milzīgajā atvērtajā pasaulē tiek ieviest jaunu kvestu un tēlu attīstības sistēmu, kā arī papildināts piemēru ras un profesiju klāsts. Sociālā dzīve beidzās 28. augustā. Augustas tajā pašā datumā uz PlayStation 3 un dienu vēlāk uz Microsoft galvenā videospēļa jājam zirdziņu noslēdz ar pavisam arkādisko Rock Band Blitz. Mēģina iedomāties Rock Band tikai bez plasmas instrumentiem. Kad ekrānā parādās attiecīgais simbols, blies pa konkrēto pogu, kas rēgojas uz kontrolieri. Tomēr šoreiz uzmanība tiek koncentrēta uz lēkāšanu starp instrumentiem un dažādu kombināciju veidošanu papildus, izmantojot dažādus bonusus. Spēle līdz nesīs 25 jaunas dziesmas, taču darbosies arī ar vispārējā Rock Band katalogu, kas nu ieviekļo vairāk nekā 3700 skaņdarbu, kā arī blitz iekļautās kompozīcijas attiecīgi pārējais uz tavu Rock Band 2 vai sērijas pirmo daļu. Protams, arī šīs produkts jaunas dziesmas saņems katru nedēļu.